Varbūt šajā dzīvē kaut kas ir apstājies, taču hokeja pavasars turpinās. Hokeja čempionāts ir nolikts maliņā, taču sarunas par hokeju ir un būs. Un tas arī ir šodien. Kopā ar mums Roberts Bukarts, es teiktu, snaipers. Es teiktu, nu, profesionāls snaipers. Ko? Profesionāls bez ar snaiperi ierodas. Profesionāls. Jā, profesionāls hokejs. Mēs pirms ēteri sākām runāt par to, kas ir profesionāls hokejs. Kā tie būtu piemēri Latvijas izlases sakarā? Profesionāls hokejs sapēc to, ka manā izpratnē tie, kas sev dēvē pa profesionāliem hokejistiem, kādi 75% mums tādi nav. Jā, tas kas raksturo? Kāda ir tava pieredze? Es uzskatu, ka, ja tu esi profesionāls un tu sauc savu par profesionālu, tad tev viņam ir jābūt ne tikai uz laukumu, bet arī ārpus laukumu, ko, man liekas, daudzi vienkārši viņam patīk izmantot to statusu. Es esmu profesionāls hokejists un man maksā par to, bet vai realitātē viņi tādi ir grūti pateikt. Jā, jo ar laukumu jau nekas nebeidzas. Vai ne? Tur ārpus laukuma tieši viss sākās. Ja, kā mēs tagad visi skatāmies The Last Dance filmu seriālu, tad tur tieši viņi arī pasaka to, ka laukums tas ir vieglākais. Ārpus laukuma sākās visa smagā tēma. Gan sagatavošanās, gan arī tās, nu nezinu, tur pārdzīvojumi, kas, ko tu neslīdzi, vai ne? Protams. Es domāju, zin kā, varbūt ne tas, ka varbūt mēs varam saukt pa profesionāļiem, bet jā, tas profesionālisms, ka viņš, nu, 100% profesionālisms, tas ir, nu, droši vien uz viens rokas pirkstiem saskaitām kaut kur hokejā, jo, nu, mēs jau varam teikt arī, ka jebkurš cilvēks, kurš strādā kaut kādā profesijā, ir profesionāls tajā profesijā, jā, bet vai viņš tajā dodās pilnībā un tā tālāk un tā tālāk. Kā viņš attiecās pret darbu, piemēram, jā, nu, ir, bet mēs varētu saukt par īstu profesionālu, kā viņš attiecās pret darbu, jā, tad. Nu, laikam, jā, man, pie, no manas pieredzes, nu, mūsu Latvijas izlasē, es teiktu, Beļausks un Irbe, nu, ir tāda profesionālākie. Kas raksturo, kas ir tie par piemēriem? Nu, vismaz man, es nezinu, kā tev, Richard. Konkrēti, teiksim, ko viņi dara, nu kā, piemēram, no, tev, Robert. Es nezinu, kā tu attiecies pret treņu procesu. Jā. Kā tu pavadi laiku ārpus savā brīvā laikā, teiksim, kā tu uzvedies, cik tu savu, nu, kā tu seko līdzi visiem, un, teiksim, es varu palikt konkrēti tādas mazas nienas, kad vienā brīdī savā karjerā saprotu, ka man kaut kas jāmaina. Es noierēju, man joprojām ir savs fiziskais treners, man bija savs fizioterapeits. Man bija savu, var teikt, dakters, kam es kurā brīdī varēju piezinīt un sarunāt vizīti. Ja. Tāds nians, man ir savs uzturs speciālists. Man likās, ka tās lietas, kas man pacēla kājās hokejā, tā ka man es biju tādā... Kaut kādā nākamajā līmenī iecēla? Es biju tupikā viennozīmīgi, un tās bija lietas, kas man palīdzēja pacelties atpakaļ tur, strupceļš. Kur es gribēju būt. Jā, strupceļš. Cik gadu vecumā? Jā. Nu, tad, kad es aizgāju no Rīgas prom. Tieši gadu pirms aizgāju no Rīgas prom. Jā. Un tad, meklējot izēju no šīs strupceļa, tu sāki likt apkārt kaut kādas lietas, kas ir faktiski normāli tikai. Jā. Nu, tavam darbam piederošas. Sāku saprast to, kad kuri mani plusi, kuri mani mīnus, un kā lai tos mīnusus pārvērš pa plusiem. Tāpēc, man paveicās, kad konkrēts, teiksim, mazs piemērs, man bija kaut kādi 16 gadi, un ir čaļi, kas grib trenēties pie treneriem, un, jo tu pats, nu, ko tu iesi zālē, uztaisīs 2-3 vingrājumus un viss, un tad, kad tu iet tajā zālēs un redzi tos steroīdi cilvēkus turam milzīgām rokām, tu saproti, ka hokejā tas nav vajadzīgs, ja, un ka tu negribi pie viņiem iet un savu veselību bojāt. Yeah. Un tad man labi paveicās, ka man skolas biedrs Jānis Leic, vieglatlēts, viņš ir mans uzturs speciālists, un viņš man ieteica savu bijušo treneri. Viņa ir nes treneri, bet viņa kopā trenējās, un tagad viņš treners. Mārtiņš Gulbis, un tā mēs jau, cik sanāk, 6 vai 7 gadus kopā trenējāmies. Viņa programma? Viņš man individuāli trenējā, man un brāli, un ja tagad arī jau jaunāko brāli. A, kā tu zini, ka tas ir pareizi? Ko viņš var saprast no hokeja? Zin kā, nu tā var prasīt, nu, pirmajā pirmkārt, brīdī. Viņš ir izgājis pilnībā uz sevi visu vieglatlētiku. Ja pārbaudīs pats uz sevi. Oļeks, kā treners varēs pateikt, vieglatlētika vasarā un hokejs, tas ir tas ļoti labi iet kopā, tāpēc es vienkārši sajūtu uz laukumu to, ka tas, ko es daru vasarā, viņi tas man dod rezultātu uz laukumu. Oļeg, man sajūsmin arī tas, ka mēs pārunājām pirms ēter stāsts par to, ka Robertam liekas, ka Fanduls ir tas, kurš, arī Viačeslavs Fanduls, kas ir izlases spēlētājs, ar vienu no leģendām, ir tas, kurā tā, nezinu, rutīna, ja, vai tā attieksme pret visu ir tāda kā, nu, kā pulksteņa smalkmehānisms. Ja. Turpat nagus vīlēja. Ir no kā mācīties tādiem. Jaunajiem, kā man. Nu jā, nu es ar Fanduļu kopā arī, man ir sanāt viena lieta Latvijas izlases, ar Fanduļu spēlēju kopā Somijā, kopā arī Dānijā klubā un izlasē.
man arī bija, kā saka, tas gods uzspēlēt ar slavu un jā, tiešām sportiskā ziņā un tā ārpus ledus, jā, tā viņa gatavošanās spēlēm vienmēr arī viņš, ja viņam jāpaguļ, tad viņš ies pagulēt, jā, es tur varbūt tās kaut kad arī to nedarītu, nezinu, jā, darīt kaut ko citu, bet slavam hokejs vienmēr bija tā kā, tiešām nu, pirmajā vietā, un tāds maizes darbs, to varēja redzēt jā. Un varēja novērtēt, un noteikti varēja arī mācīties kaut kur, uzlikt sev po pienākumu, šad tad tiešām, teiksim, tiešām atpūsties, šad tad atnākt uz arēnu nu, ātrāk, viņš noteikti nāca uz arēnu ļoti laicīgi, jā, fanduļi skapītis bija viskārtīgākais, droši vien kāds ir bijis izlases spēlētājiem, jā, viss smuks sakārtots. Tas perfekcionists. Nu, arī tajā ziņā, jā. Arī tajā tu arī vīlēnāks, Robert? Nu, es nevīlēnāks, bet es teikšu, ka Oļega, zini, kāda ir, kad es uz sejumu to esmu izjūtis, ka dažreiz tu ieeji tik dziļi tajā iekšā, ka tev ir pat raku, ka tu konkrēti, tu nezini, tu zini, ka tev spēl pēc 5 dienām, tu jau 5 dienas apmēram tur sēdi un gatavojos un domā, tas arī ir tā otra galējība, es teiksim, nevar tādā ieiet. Man vajag, ok, tā kā es esmu tajā līdz halē tieku, tad tur es varu domāt par savu hokeju, pirms tā man vajag tā bišku citu. Jā, arī, atbrīvoties arī. No tā visu. Bet ja fanduļs vīlē nāgus pirms spēles un skatījās uz saviem pirkstiem un saprat, ka tie ieroči. Kā tu gatavo savas snaipera rokas? Man nūjas, nūja man vājība. Man, nūjas? Jā, man, tas ir mans vijolīts. Man mājās ir daudz nūjas un arī klubā, ja ka es spēlēju, man nevar stāvēt 2-3 nūjas, man liek daudz. Un, kaudz ar nūjām? Jā, man tad tu kaudz, tās mēģini nē, man, loki? Nē, man ir, es īstenībā... Oļegs piekritīs ir hokejists, kas nekad arī savu ielokli neatroda hokejā, ja? Un katru gadu maina, tur kāds komandas biedrs iemet pa 2 goli vairāk, viņš ņem to nūja un tad meklē un tā arī neatroda un pabeidz, bet man ir viens ieloks, ar kuru es jau spēlēju kaut kādus 8-9 gadus, un tad es vienkārši ņem vienu klāt katru gadu, kurus eksperimentēju. Un tad, Oļeg, vai varam teikt, ka tas ir tikai uzbrucēji untums, jo aizsargiem citādi ko? Nu, es domāju, ka ir daudz spēlētāju, kam tiešām arī aizstrīd. Piemēram, es zinu, ka viena lieta ir, ka tu eksperimentē ar dažādām, no otra lieta, piemēram, Kārlim Skrastiņam viņam bija šitā tēma, nu, ir mazākumam. Un tā ir vairākumam. Un tā ir vairākumam, viņš vairākumam maz spēlē, NHL, ja, bet tā man ir, teiksim, vienādiem sastāviem. Ja, un tas man, mums tā bija pārsteigums. Ja, un nu, es nozīmu, protams, ir milzīga. Es domāju, ka varbūt aizsarga varbūt tik daudz neeksperimentē, bet arī kaut ko vienmēr gribas pievīlēt, kaut ko tur, kaut kas tur ir, jo nūja, tā ir ne tikai, redz, liekas, nu, visi ielok vienādi. Nūja, tā ir sajūta, ja, un tā ir viena no lietām, es domāju, kas atšķir spēlētājs no kaut kāda parasta cilvēka, kurš paņems, un tā sajūta ir vajadzīga, un daudzreiz ir tā, ka tu jūti, ka tu esi nūja nogriezis pa 2 mm īsāk vai pa 2 mm garāk, nu, liekas smieklīgi, bet tu ir sajūta, ka nav kaut kas nav. Tu arī, Robert, brāķē? Nē, es pa laimes savu garumu atradis, Rihards to nevar atrast, man ir tā, ka man jau 6 vai 7 gadus ir viens garums, un viss, es pieņēs pieredzu, un man visi ir perfekti, tā ziņā Rihardam, pastīties uz viņu nūjām, izlasē kaut kur bija nobildēt, vienoju šitā, tā, viņš tur... Viņš paņem pagrāb. Kā tu griez nūjas? Man reka, teiksim, šitā būtu pilnīgi jauna nūja, es varu parādīt pilnīgi jaunas nūjas. Man es spēlēju CCM nūjām, un viņam augšā nāk te uzlīmīt. Un es tieši zem uzlīmītas griežu, un tā arī jau kaut kādas 7 gadus zem uzlīmītas. Bet jūs esat sajūtuši arī to, ka tie, kas ražo nūjas, ka tie dažkārt arī brāķi tur pavīd kaut ko? Jā, viennozīmē. Jā, ir tā? Ir, teiksim, man Maskavas čempionāta atnāca nūjas, ne tāds modelis, kāda es gribēju, jo viņi teica, ka tāda modela vairs nevar pasūtīt, atnāca jaunais modelis. 12 nūjas, es man liekas, kaut kāds 8 salauz. No, tur burtiski kā tev ir vantaimers viņš uz pusē. Bet tad jau to arī izolācijas lenta, tur tin tā kā gandrīz vai pie dievmātisko? Nu, man arī ir, protams, savas schēma, kā es domāju, katram ir savas schēma, kā viņš tin lenta uz lāpstiņas. Bet tu esi atradis savu lentu vai ņem no to, kas tur uz galda stāv klubā vai izlasē? Man lenta arī ļoti svarīga. Jā? Un tas ar Agar Brice, es to daudzas reizes runāju, kad tā lenta, kas ir izlasē, man nepatīk. Īpaši baltā. Jo a, kas tas nelīp? Viņa nelīp. Nelīp? Ir dažādas lentas. Viena lenta viņa tā kā balta, bet viņa tā kā dzeltenīga. Un tad es ļoti pieredzu pie CCM lentas. Viņa lipīgāka, viņa baltāka un labāk pielīp pie nūjas. Nu, daudz dažādas nienas, kas liekas murgainas, bet dienas beigās, kad viss saliekas kopā, tad jūti, ka viss ir perfekti. Vai snaipers no rīta jau saprot, ka tā ir viņa diena? Es nezinu, man grūti atbildēt, jo es īpaši snaiperu neuzskatu. Interesanti, Oļi, kāpēc es viņu sauc par snaiperu?
Tāpēc, ka tā tomēr uz Robertu skatās jā. Latvijā, es domāju, tas ir vismaz arī treneru, ja paprasīt, kurš mūsu snaipers, nu, varbūt drīzāk vai nu nenosauks nevienu, ja, ka mums ir īstenis snaipers vai pateiks, nu, Roberts Bukarcis snaipers, jā. Mm-hmm. Jā, tā kā es piekristu, ka, nu, spēlētājs, cik tos sanāk, Roberts 16, cik vārdu šogad bija? 16. Kaut kas tā, un cik spēles? 47. Nu, man vienmēr tā kā, nu, man galvā liekas, ja tas ja spēlētājs katru trešo spēli gūst vārds vismaz, ja. Nu, tas ir nu tad viņš varētu būt tajā snaiperu kategorijā un protams, ka mēs te varam runāt par to, ka tas jādara katru sezonu, ja, un principā kaut kur arī uz Robertu skatoties, nu, lai kā tas ir kaut kur plus mīnus, ja droši vien tā sanāk ir bijuši. Es varu palikt tā, kad aizbraucot uz Čehiju, es sapratu divas lietas. Tajā gadā, kad es atbraucu, man bija iespējams viens no labākajiem playmakeriem maiņa līgā visā. Un tad es arī būtu snaipers, jo viss, kas man bija jādara, man bija tik jāatvarās, pareizā vietā jāatrod, viņš man atdeva, man bija jāiemet. Tad viņš nomainīja komandu, viņš aizgāja citur, un tajā brīdī es sapratu to, ka maiņā vairs nav tāda kalibra spēlētāja, kas varētu man tos moments tik daudz uztaisīt, un tajā brīdī jau es sajūtos kā playmakers, jo kopš tās sezonas man piespēles jau vairāk nekā gol. Mm-hmm. Un tāpēc, tas ir atkarīgs no situācijas, atkarīgs no maiņas partneriem. Bija tā, ka es atnācu, kad Bobs atnāca uz izlasi, viņš man teica, tu esi snaipers, tev kādu dienu jābūt pirmajam un treņā uz ledus, tev katru dienu 150 trips jāmet, jo tā, kad būs tas metiens, mums vajag, lai tu viņu iemet. Un tad viņš teica tāds, es gribu, lai tu nāc, trenēsi uz 100%, kaut tu teiksim, rips neies vārtos, visu, ko man no tevīm vajag, lai tu kārtīgi trenējies un atdodies 100% komandai. Tajā čempionātais nemet nevienu golu, tāpēc... Bet vai tik nebija tajā čempionātā kapteinis? Nē, tas bija Vācijas čempionāts. Es it kā labi nospēlēju, es uzskatu, ka tas bija viens no labākajiem maniem čempionātiem, bet tā es arī čempionātā gola neiemetu, tur kaut kas 4 vai 5 štangas, bet... Nu. Jābūt komfortam. Komfortam laikam, jā. Vajag īpaši, es uzskatu, uzbrucējiem vajag to ātru golu gan čempionātā, gan sezonē. Tu gūsti ātru vienu otru golu, tad tā spēle ir aiziet. Ja tu tur kaut kur nobuksē, tad vēlāk ir grūti arī grūti dabūt pēc tam to... Ja tu tikko esi nomainījis komandu, teiksim, mm-hmm. ja čaļi tev nepazīst, vai tu tajā līgā un esi spēlējis, ja tu ātri nesamiet, tad čaļi arī vairs tev krītās čaļi respekti čaļi acīs un treneru acīs. Tā kā jā. Svarīgi, tas sezonas sākums hokejā ir nenormāls arī. Mēs parādīsim vienu fragmentu, kas ir tā kā pagājušais gads pret Itāliju. Nu, tas tāds, zin kā, darba vārds. Ja? Tāds, var teikt, var kā latviešāk netrefers arī no vienas puses metiena ziņā, bet ja iekrīt, vai ne, Robert? Es tā sākšu ar to, ka man tajā spēlē bija kaut kādi 10 metieni, ja es nemaldos, un man jau pirms tam bija kādi 3-4 vārti jāgūst. Un, Šitā sanāca jau gudīgi ļoti interesanti maiņa, jo ar Ginčus es spēlēju Dinamo laikos, kad ar 5 meju, gadus jā. Kopā, jā. Un ar Rihardas es spēlēju kopā Zlinā plus izlasē, un vienkārši es viņu pazīst ļoti labi, jā. Tāpēc tādā ziņā šitā maiņa bija superīga maiņa, šitā čempionātā bija maiņa, iespējams, kas man vislabāk patika no visām maiņām, kas man bija, bet es nezinu, ka pēc nākamajās, spēlē mūs izjaudz kaut, mēs tajā spēlē vienozīmē jau bijām labākā manā. Mēs ieskarsim tagad reklāmas jālpā, bet pēc tam, protams, parunāsim par pagājušā gada īpašu notikumu par hat-trick. Labi, raidījums nosaukums ir hat-trick, bet hat-trickus tik bieži trīs vārdus spēlē Latvijas izlases spēlētāji nav guvuši. Mums ir tas saraksts, nu, tur tikai viena roka vajadzīga gandrīz vai, bet pret Zviedriem hat-trick. Kurš vispār pasaulē iedomājas no Pamēģina hokejistiem. Pamēģina būt trīs vārdus pret Zviedriem vispār. Kanādieši tieši tā. Pret Zviedriem trīs vārdus. Pamēģina iemest kāds labi vārdus. Būt labi pēc reklāmas ielpas. Turpinām sarunu ar Robertu Bukartu. Mēs turpinām sarunu ar Robertu Bukartu. Mēs viņu saucam par Latvijas hokeja izlases snaiperu, par jaunākās paudzes snaiperu versiju. Nu labi, gūtu vārtus parādījām pirms reklāmas jāpas pret Itāliju. Tas nekāds metiens nebija. Nu, pats arī par kritisku atzīs norāvās tur. Nē, labs gols, labs darba gols. Bet, darba, jā! Stop, tas bija pirmkārt, tas bija pret Bobā taktiku, jā. Es nedrīkst, lai būtu desmitais numurs aiz rips spēles. Pirmkārt, spēles tu aizkarējies mazliet tur. Es sanācu ārpus pozīcijas, bet tāpēc arī guvārds. Efekts un defekts iet roku rokā. Bet Oļeks kā treneris apliecinās to, ka ja tajā brīdī tu neizpildi kaut kādu nosacījumu, bet tu jūti, ka tev tur jābūt un tu gūsti vārdus, tev neviens nekad neko nepateik. Jā, nu, jā Bobs nepārmeta tev noteikti par šo
Jā, tie bija svarīgi vārti. Savukārt, paskatāmies tagad, kā mainījās rezultāts spēlē pret Zviedriju. Tur apakšā arī psiholoģiskie stāsti ir. Ja, un, pirmie gūtie vārti, kas ir ārkārtīgi skaisti, ir kā atbilde vienam Zviedru gailēnam. Zviedri bija tur tāda situācija. Kāpēc tev bija tik svarīgi pēc tam nobraukt pie Zviedru soliņu parādīt viņiem? Tie paši, ko viņš rādīja pirms mums? Teikšu godīgi, es pat neatceros, bet tajā brīdī es domāju, tās bija adrenalīnas un emocijas. Jā. Jo, kā mēs atceramies, pēdējā trīs čempionāti mēs jau trīs reizes ar Zviedriem spēlējam, un es domāju, ka viņu spēles stils pret mums ir diezgan parocīgs un atšķirībā no Somijas, teiksim. Ja mēs salīdzinām Somu un Zviedru, tad viennozīmīgi, ka Zviedri mums ir parocīgāki pretinieki. Viennozīmīgi, jo viņi grib spēlēt hokeju. Ja Soma tev var atstāt bez rips 60 minūtes un beigās, teiksim, vinēt 1-0, tad Zviedri tev gribēs apspēlēt tur 3-4-5, ja. Tāpēc jā, tā bija ļoti laba spēle. Viņi jau ne tikai gribēs, viņi arī var. Viņi var. Ne, tur jau tie mēsli nu, bet, sākās. Ja tā skatās, pēdējie trīs gadi mēs esam vienīgā komanda, kas par viņiem vislabāk spēlē. Jā, ir sakarits tā, bet nu ir, zin, ka tad, kad Vācijā 0-2 laikam, jā, vai cik tur pēc tam... Zin, bet play-off režīmā tur arī tas favorīts arī dreb mazliet vairāk, jā, jo viņi saprot, jātiek pāršai un tad jau būs labi, bet mēs varam palikt ne tikai, nu, bet arī viss čempis beidzās. Es domāju, ka tam ceturdaļu finālam es tā varbūt pēc savām kodām situācijām sajūtām liek, kad mēs nebijām varbūt uz 100% gatavi, bet nu viņiem arī nenormāli novecās tie spēle. Jā, tur bija. Tur cilvēks iemet golu kaut kā 2 metri gaisā, ja un tas pats gols, es domāju, kur viņi iemet laikam pirmo vai otro, tur Elva uzdūru, ja kā šašlik un tad iemet to golu, tad nu tur arī varēja tā bilde pagriezties uz vienu uz otru pusi un Nu, labi, ja es tev rādu nākamos vārdus, un tu saki, šiem paveicās, no kur tev vēl trakāk veiksim kā šie vārdi? Ko? Pēc, nu, teiciens metri ir pa vārtiem, un labas lietas notiks. Jā, nu, tagad... Tur jau tajā brīdī, ja godīgi, es pat nezināju, ka es esmu iemets vienkārši priecājies, ka gols. Jā, jā, ne, viss sagriežās, mums ir skatliskais vairākums, hops, vidur met, viss. Jā. Tev ieskaita tāpēc, kā tu esi tur pēdējais pieķēries, jā, pie ripiņas. Laikam. Jā, nu redz. Jā, bet nu, tā spēlē tā dinamika tiešām bija fantastiska un skatīties to spēli bija liela bauda un tas, ka nekādā ziņā Latvija, tiksim, neizskatījās pēc peramā, ja, un var redzēt, ka Zviedriem arī neiet līdz to, ka nu, varbūt vai nu viņi nav kaut kur gatavi līdz galam, ja, vai nu vienkārši mēs esam tajā brīdī tik labi un viņi kaut ko nav sevi pārvērtējuši, nenovērtējuši, bet tas ir tas, kas parādās. Nu, pasaulē tas līmenis un mūsu spēlētē līmenis arī nu, ir gan augsts, lai, lai vinētu tur vienu spēli. Jā, jā vienai spēlē nu, pietiekams. Jā. Es domāju, ka ļoti labi, un mēs esam pierādījuši to tiešām vairākas gadus jau pēc kārtas, ka mēs spēlējam ar jebkuru. Un es domāju, tiešām vienalga, kādi tie vārti ir. Skaidrs, ka Roberts gribētu, lai viņš visus trīs pats ieliek. Ja? Bet, nu, tāpat laikā, es domāju, hetriks tas paliks uz mūžu mūžiem. Ja? Rādam, kā noformē hetriku. Rādam. Kā tu atceries? Šeit ir arī tas stāsts par to, ja nemetīs, nekas nenotiks. Pirmkārt, šajā golā vajadzētu attīt atpakaļ 20 sekundes visu. Jā. Tur bija viss sākums. Ļoti labi Miks atdeva piespēli. Un tālāk tā arī gatavība, ja paturpināt spēli, nu kad ripa palicās gaisā un kad tu joprojām esi tik ļoti mobilizējies, ka tu to ripu vienkārši atrod no gaisa ieraidi vārtos, un tas domāju, ir. Domāju, jāsaka paldies maniem tenis treneriem bērnībā. Jā, kurš tas bija? Man bija daudz. Divas sievietes Ildes, es nezinu uzvārdu. Man bija viena vecāka skundzīte, kā man Jūrmalā diezgan daudz ir trenējuši. Zin kā, es ja te pārskatu tagad statistiku, Aigars Ciprus pret Frančiem ielicis ir hat-trick. Nu, tas runājam par A-grupu. Sergejs Žoltoks pret Japānu. Kārs Krastiņš pret Balkrieviju. Bet pret back-to-back pasaules čempioniem ir kāds ielicis? Back-to-back. Tas tā nav. Bet tu pieminēji maiņas partners, un kas ir interesanti, tu saki, man ar viņiem ir labi. Un tu ej pie trenera, un treners varbūt to redz citādi. Protams, jā. Un a, ko tad? Neko. Ko neko? Nu, a, to treneri runā? Zin kā, tas atšķirībā ir konkrēti pa izlases vai pa klubu vai vispār? Par izlases. Pa izlases. Man ir bijis tā, ka man Bobs apmēram prasa ar kā tev, ar ko tev, kā, bet konkrēti pirms tā čempionāta mums ar Bobu bija mazliet tāds maziņš konflikts, ja tā var teikt, un tad... Kā tas izpaudās? Bija tur situācija treņā, kad
es esmu pieredzējis vairākumu izspēlēt vai uz vienu vai uz otru pusbordu, un es treņā biju likts vidū. Un pa vairākumu atbild Arts Ābols, es viņam prasīju, tas ir vienkārši izlikt spēlētāji, kur iet vairākumā, vai tās ir pozīcijas, kurās jāstāv. Un viņam īsti atbildi nebija, tā es paprasīju Bobam, un tad Bobs bija neapmierināts un teica, ka man būs jāstāv tur, kur viņš teiks, un ka vispār tajā čempionātā, kas bija Dānijā, kad vairākums ir bijis ļoti slikts un kas esot bijis liela sastāvdaļa no tā. Kāpēc ir slikts? Jā, kad ir bijis slikts no acīm redzot. Un, Zikā, un tad Oļeg spēlbēc ir apvainoties. Stop, bet zinot no. Bobu, tā ir apgrieztā psiholoģija. Jā. Viņš gribētu izēja ārā un ierāda to, ka tā ir tava vieta un ka tur tu gribi spēlēt un ka vairākums būs labs, jo to ir laukumā. Nu jā, un mēs paskatāmies rezultātus pagājušā gada čempionāts. Nu, tad pēdējais čempionāts, kas ir nospēlēts, mums skaitliskais vairākums. Bet es biju tajā čempionātā pirmajā vairākumā, šitā es biju otrajā, un tomēr tāpēc es labāk jūtos otrā pusē nekā tajā pusē. Vienkārši es nezinu, kurš no treneriem izdomāja, ka es stāvēšu otrā pusē vairākumā, un vairāk būšu nevis metējis, bet playmakers. Oļeg, tu kā hokejs un arī kā treneris apriestā psiholoģija, tas, ko piemina Roberts, nu, kā šī manipulācija faktiski treneru rokas grāmatā iederās? Jo zini, var nepalīdzēt arī. Reku, vienam palīdz, piemēram. Jā, nu, var arī, protams, nepalīdzēt. Un es domāju, ka daudzas lietas, varbūt, nu, man sanāk strādāt ar jaunākiem čeļiem, man bišķi savādāk, viņiem tur varbūt uzdevumi jādod un jāpārbauda. Man vairāk gribās viņus tā kā izraustīt un saprast viņus. Jā, tomēr Roberts ir spēlētājs, kas piemēram, visu sezonu spēlē tajā un tajā malā vairākumā. Un principā, nu, visdrīzāk es kā treneris viņu izmantot tur, kur viņam ir ērt, tur, kur viņš ir samets, varbūt, no tiem 16, piemēram, 10 vārds. Jā, un es mēģināšu skatīties tā. Jā, cita lieta ir, ka varbūt tās uz to pašu vietu pretendē cits spēlētājs, ja, un treneru redzējumā viņš kaut kādā ziņā ir, nu, viņš redz viņu tur, ja. Bet, nu, tā kā man šajā ziņā droši vien es dotajā brīdī strādāju ar jaunākiem džekiem, viņus vairāk izraustu un skatos vispār, ja, lai viņi nav tā, ka viņi tur pierodojas, tagad šodien te būšu un tikai šeit, ja, es visu savu bērnību esmu spēlējis te, un tagad man liekiet te, es savādāk strādāšu, bet es domāju, nu, tādā augstākā līmenī un daudz ko dar arī, bet es arī no, ar Bobas sēdēs ģērtu un klausījies visādas gudrības no NHL, nu, tur daudz lietas. Es pilnībā piekrītu Oļegam, ka tajā jaunuma vecumā pat, ja es būtu treneris, es varbūt pat rotātu kaut kur centru samanīt ar aizsargu vietām uz vienu spēli. Mm-hmm. Vienkārši iedot sevi kaut ko savādāk, jo, ja tu pie kaut kā pierod, tad tev ienāks 18 gados lielajā komandā, dodījos, ja, un ko tu visiem teiksi, ka tu pirmajā maiņā vairākumā spēlē, ja. No jā. Bet, ja teiksim, izlases kontekstā, tad es vairāk piekritēju tam, ka, ja cilvēki ir spēlējuši kopā sezonu, un viņiem ir sanācis, tad viņi arī kopā jātur, teiksim, tad maz nienas, ko es Aršam Abolam teicu, savukārt, es ar Alfu Preibergu gadu un uzspēlēju vienā vairākumā kopā. Un nelikt mūs kopā vairākumā, nu, tas nav loģiski. Jā, jo pirms tam Ralfs vispār negāja vairākumā, es viņam saku, tu liec aizsargus vairākumā, kuri klubā neiet vairākumā, bet izlasē iet, jo viņiem status izlasē jā. Ir lielāks, teiksim, nekā tajā brīdī ir Alfam. Jā. Nu, un tad to golu mēs arī govām ar Alfu vairākumā. Tāpēc, ar kvartis teica? Bez tam, ka tu šādu Es nezinu, nu, tā jau ir, teiksim, konkrēta izlase, tas ir mazs turnīrs, 7 spēles, un tev nav laika tur uz kādu apvainoties vai uz kādu neuzklausīt. Uzklausi, grib izmanto, negrib neizmanto. Nu, tālāk, jo tu jau par rezultātu atbildi un tad no tevīm prasīs, kur tas rezultāts. Robert, tavā sakarā nevaram noteikt neminēt brāļu konceptu hokejā. Un tas ir sāk, nu, mēs varam teikt, labi, tur Vasīļev savu laiku Dinamo brāļi, bet mums ir Redlich piemērs. Izskatās, ka Bukārt arī grib sagaidīt, ka trešais vēl spēlēs, un tad jūs visi trīs vēl būsiet, jā? Nu, to nevar zināt, uz manību, nu, man 30 nāk jau. Jā. Bet, nu, es esmu Citur sanāk gadiņ tam trešajam. Viņam, laikam, 14 vai 15. Tad tev jārukā līdz kādiem, nu jā. Ne jau viņam jārukā, tam jaunajam jaunajam arī jārukā. Es jau pierakst Bukārts, bet brāļu koncepts komandā, tur nav tā kā pasaule pasaulē. Nu, tā kā ir komanda, un tad vēl ir braķis, un mēs te, nu, kā, mēs te paši. Nu, es teikšu godīgi, kad gadā, kad pirmo reizi spēlēja Richard kopā Zlinā, man bišku bija sarežģīti, bišu bija grūti. Kāpēc? Tādā ziņā, jo... Es ienāku halē, ja, un es zinu, kad tūlīt izliks sastāv, un es būšu, teiksim, pirmajā maiņā, pirmajā vairākumā, ja. Un tad, un tu tā kā, viņš ir jaunais komandā, viņam cik tur bija gadi kaut kādi,
21-22, nu, tā kā domā, kurā maiņā viņš būs, ar ko viņš spēlēs. Un tā kā zemes jau tavās tu uztraucies, nu, tas tavs brāļš, ka grib, negrib, bet ja skatās tādā hokeja ziņā, tad es uzskatu, ka mēs visi viens otru papildinātu, jo jaunākais brālis ir centrs, mēs neviens no mums nav centrs, atkal Rihardam ir tāds jauda, agresivitāte, azarts, kas varbūt brīžiem man tā kā pietrūks, tāpēc man arī no abiem viņiem ir ko mācīties savā daļā, jo kaut kur mēs viens otru varbūt papildinam. Jā, jā. Nu, tev vajadzētu, lai viņš tev dod piespils, jā? Vajadzētu, jā, lai kāds piespils dod, jā. Nu, labi. Starptautiskā hokeja federācija nosaukusi ir Latvijas izlases simbolisko sešnieku, ir Bozoliņš Krastiņš. Jā. Znaroks, Žoltoks Balders. Šis sastāvs tāds pats, kā tu domā? Nu, tas ir tāds retorisks jautājums, es uzskatu, jo, nu, kā jau tu pats pieminēji, cik spēles izlasē, teiksim, ir Balderim. Ja tas tiek uzskatīts pa visu laiku Latvijas labākie hokejs, tad tas ir viens. Bet ja tu skaties, kad spēlētājiem, kuriem vislielākais sniegums Latvijas izlasē, man liekas, tad tas ir kaut kas pavisam cits. Pagaidām, uztaisam šo variantu tad. Nu, piemēram, nu, tad tur būtu, tad tur paliktu noteikti Znaroks. Nu, teikšu, Znaroks vispār ir tāds, tāda ikona no to laiku. Kaut, ja tu skaties, viņš laikam bijis tikai A grupā divi vai trīs čempionāti. Ja? Bet, jā, viņš ir 97., 98., 99. Jā. Jo, es atceros, es bērnībā 11. Numurs bija kapteins, tikai Oļegs. Oļegs, jā. Un tajā laika Oļegs bija, jā. Nu, mēs noteikti Oļegu ko liktu klāt šajā te, nu, nevis visu laiku labākā, bet Nē, izlases bet, kontekstā. Jā, ja runā par visu laiku labāko Latvijas hokejistiem. Jā, tad, tad te nav jautājumi. Jā. Tad varbūt jaunie kaut kā, teiksim, dod Dievs Elvim nostāvēt vēl 10 gadus, tad varbūt viņš tur ar arču var pacīnīties vai dod, es nezinu, kas mums... Es jau aizmirsu. Bļūgers varbūt. Vai Bļūgers, teiksim, nospēl savu 10 gadus, tad viņš var kādu varbūt tur izstumt ārā, bet uz doto brīdi par to nav jautājumi, bet ja mēs skatāmies izlases kontekstā, es domāju, tur varētu cits uzvārds ielikt. Jā, jā, tur noteikti mums jāliek tam Bijevs. Viennozīmīgi ļoti tam Bijevs, droši vien Saņiži un, un ja mēs šo noliekam vispār sešnieku malā, kas ir nosaukts, tad aizgribas ir Naumovs. Tad pilnīgi viennozīmīgi tajā komandā izlases kontekstā. Rodis jāliek, jo viņam liekas vairāk spēles izlasē. Laviņam jābūt tur ir aizsardzībā. Beļavskim Beļavskim. Nu, arī tie gadi sākumā varbūt tās Vitoliņš. Bet es uzskatu, ka tu vispār atgriezt savādāk, nevis izlases, bet konkrēti A grupa, pat no 97. Gada. Jo tas, kas bija pirms tam, nu, kad tur samet Izrēlē 16 gols kāds, nu, nu jā, tas nav nu, īpaši aktuāli. Nu jā, labi, bet tev būs cits uzdevums. Vai tev ir mājasdarbs sagatavots Robertam? Nu, sāc ar to, ko es sākšu ar, un tu tikmēr padomā, apsmadziņo. Tātad, Latvijas izlasē dažādi raksturi, kā vienmēr, kā visās vidēs. Viens no raksturu paveidiem ir lecīgums, bet ar plusuzīm lecīgums. Piemēram, es uzskatu, ka Rihards Bukarts, ja, kurš ir tavs brālis, nu, ir atbilst šai kategorijai lecīgs spēlētājs, ja, teiksim, gaišs, bravurīgs atkal ar plusuzīmi, ja, tāds nepiekāpīgs, nu, jaudīgs arī tā skaitā, lecīgākā izlase Latvijas. Es lieku Rihardu Bukartu tur, ko tu vēl par nosaukt? Ok, nu, tad aizsardzībā viennozīmi jāliek Guntis Galviņš. Lecīgs, jā, labi, Guntis. Lecīgs, neatlaidīgs, spītīgs ar savu redzējumu. Aha. Un tā vārtos, es domāju, jāliek Elvis. Elvis? Elvis arī ir ar savu. Arī šī pati audi, ar savu, jā, raksturu, ar savu redzējumu. Aha. Kas vēl? Dauga varam piemest klāt. Liekam Daugaviņu. Jaunība. Droši vien tā, ja viņš bišku nomierinājies. Daugaviņš. Nu, ja Daugaviņš, tu man jāliek Znaroks, tad grib negrib. Znaroks ir jāliek. Nu, liekam, jāliek grib negrib. Jau pasties, kāds trīnieks sanāk. Nu, jā, jā. Es domāju, tur Kanāda īpaši negribas. Znaroks, Daugaviņš, Rihards Bukarts. Ak, Dievs, ak, Dievs, kas tur būs? Jā. Nu, gribētu redzēt tos trīs uz lauku. Nē, viņi sakautos vienkārši savā starpā. Un pēc tam visi brālīgi iemestu vārds. Aizsardziņu vienu vajadzētu izdomāt vai atrast. Varbūt no vecās gvardes kāds ir. Kas tur bija tāds spridžītājs? Ātromaks nevar likt. Ar savu droši vien tādu, ar savu tādu iekšēju īpatnību, varbūt tās atvaru tribūnu. Atvaru, jā, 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 ļoti labi. Jā. Jo, jo paturam prātā, lai neapvainojās jā, šī sešnieka nominanti. Es domāju, tāds ambiciozis. Ambicijas. Tas jau nekas slikt. Ar hokejā bez viņam neko skais, es domāju. Skais sešnieks, skais sešnieks. Nu, un kā ir ar tevi, Oļeg? Tad arī, tad, ja mēs tā pa aizsargiem, man ir viena iesauka, kas tev jāatmin. Ķirurgs.
Vai tu zini, kurš ir ķirurgs Latvijas hokejā? Teišu godīgi, man ir aizdomas. Man ir divi varianti. Varbūt kaut kādu varētu zacepienu, lai es ar pirmo uzminu. Nē, nosauc abus. Nosauc abus. Un tad jau pateikt silpēlus. Es nezinu, bet man ir divi varianti. Tas ir saistībā ar to, ka tajā laikā, kad ja veči spēlēja hokeju, tu varēji taisīt šitādu kustību. Jā, nu, tas ir ķirurgs vai vēl sinonīms ir... Ataisāmais, ja? Vai jā, kas tur korķviļš, ne, bet šis te ataisāmais, kā viņš saucās? Konzervu ataisāmais. Konzervu ataisāmais, jā. Man divi varianti, Normunds Sējais vai Viktors Ignaķevs? Viktors Ignaķevs. Ķirurgs. Jā. Tāpēc gar rokas un ietiks. Nē, nu, varēja tā, tāda kustība bija, tu varēji izoperēt ar vienu kustību, jā. Bet tajā laikā tās nebija divas minūtes. Tās nebija divas minūtes. Starp citu, tagad sēdēju mājās darīt, nebija ko ieslēdzu 97. Gadu to čempionātu Latviju Kanādu. Nu, tur tikai, tur tikai šitā viss notiek. Tikai tā. Un tad, kad kāds šitā, es kājas nogāju šo bako divas. Tā kā tādā ziņā labi, ka tas hokejs tagad ir tāds tīrs un ātrs un skatāms, baudāms. Robert, teikšu tev paldies. Paldies par tām emocijām, ko es sniedzu uz ledus. Un arī šodien izstāstot dažas lietas, kas varbūt paver līdzvotajiem, izpratna ziņā kaut kādas priekškars. Novēl veiksim tev hokejā sagaidot jaunāko brāli, lai jums hat-triks veidojās ne tikai uz ledus tev kā snaiperim, bet arī Bukar ģimenē būtu hat-triks. Okay. Latvijas izlases formā. Jā, nu principā viņa brālim uz nākamo gadu jākandidē ir uz U18 izlases. Jā, tā kā, nu. Jā, tā kā. Lai mēģina. Nu, lai mēģina. Jā, Bukartiem tas ir sanācis līdz šim. Pagaidā, jā. Kāpēc jā. Nesanākt jaunākajiem?